Tā, labdien! Tātad pieņemsim, ka mums ir problēma. Mēs esam aizmirsuši paroli. Es tagad eksperimentēju uz virtuālās mašīnas, VirtualBox, keyboard, control, delete ievadam. Jā, un man tagad lietotāja imants, kas stilā var rakstīt kā emont, parole vajadzīga. Jā, es pieņemsim rakstu AAA. Un es tur netieku iekšā, jo tur pilnīgi noteikti nav parole AAA. Ko nu? Es negribu lauzt to savu galveno kontu. Es paņemšu lietotāju test 2. Es gribu noresetot paroli lietotājiem test 2. Bet te ir tādas tātad nianses. Kā to var darīt? Pirmkārt, ir MS Dart. Microsoft System Diagnostics Recovery Tools diskas, nu, viņš tur zelta sudraba klientiem pa maksu. Tad ir Krievu sysinternals, tur kādas bija ERD Commander. Nu, tas arī tā kā ne, kādreiz to Microsoft pat nopirka. Tad nu, Linuxā Kali ir uzreiz, bet var pieinstalēt arī citās distribūcijās, Ubuntu, piemēram, tādu CHNTPW, Change NT Password utilītu, bet tur ir garš helps. Helps ir jālasa. Nu, neliela izturība vajadzīga. Tad to var datoru piestartēt no Ubuntu LiveCD, pieinstalēt to Change NT Password programmiņu. Un vai arī no Kali piestartēt to fleškas. Un tad noresetot paroli jebkuram kontam. Bet man negribas šobrīd to darīt tieši tā, jo mēs esam Windows tēmā un mēģināsim noresetot ar Windows iespējām. Šīs visas iespējas ir baigi labās tad, ja jums nav BitLockers. Tātad, ja jūs baidaties, pilnīgi normāli, ka jūsu datorā kāds resetos jūsu paroli un tiks iekšā, tad lietojam BitLocker. Galu galā var jau arī LCD nemaz nelogojoties datorā iekšā brausēt visus failus pāri NTFS folderu tiesībām. Ja? Bet, ja jums ir BitLocker kriptēšana, tad nekas tur nesanāks, tad tie dati ir tā kā drošībā un pavisam lielā drošībā, ja jūs aizmirsīsiet to BitLocker keju, jā, tad tas izdrukāts un seifā. Bet, nu, tagad pieņemsim, man te BitLocker nav, un šis ir Windows 11, tā uzinstalēts uz virtuālās mašīnas, tikai tā var. Un tagad pamēģināsim tikt iekšā, jā, nu, nav AAA, jā, parole nav. Ko tagad darīsim? Te labajā pusītē lejā ir tāda accessibility, jeb utilman utilīta, kas te var ļaut ieslēgt kaut ko on-screen keyboard un kaut ko tādu, bet man būtu vajadzīgs command prompts. Nu, man vispār būtu vajadzīgs command prompts ar vai no administratora vai tā lielā lietotāja tehniskā sistēma tiesībām. Tad es varētu visu izdarīt. Es mēģināšu tagad izdarīt tā, lai es dabūju command promptu. Tā tad es tagad pieturot taustiņu Shift, lielie burti, taisu restartu pieturot Shiftu, un iesim tajā, nu, repair modē, jā, vai arī var startēt datoru no instalācijas diska un izvēlēties repair, jā, un var paskatīties, kāds tur F funkciju taustiņš jāspiež, lai starta laikā nonāktu viņā, tai repair modē. Bet es, teiksim, taisu restartu pieturot Shiftu, to ir varbūt vieglāk atcerēties. Nu, cik ilgi to Shiftu turēt? Nu, mūžīgi nē. Nu, cerams, ka pietiks. Es atlaižu vaļā un gaidu, ka viņš piestartēsies. Varbūt, ka vajadzēja vēl turēt. Varbūt arī, ka nē. Nu, paskatīsim, varbūt, ka pietiks. Un tad es izvēlēšos tās repair opcijas tādas, ka man jānonāk uz komandu rindu.
Un tad, kad es būšu nonācis komandu rindā, tad tā lieta būs stipri labāka. Aha, nu, bet es to shiftu mūžīgi turēt nevajadzēja. Es tā tad troubleshoot. Nu, I continue turn off vai USB tagad piestartēt no USB, ja es to nemācēju piestart, pieņemsim, ja? No USB tad tā, troubleshoot, advanced, command prompt. Nu, slikti ir tad, ja viņš šajā vietā prasa paroli, kuru jūs nezināt. Tad var datoru mēģināt vairākas reizes restartēt ar reset pogu. Kamēr Windows mazliet sabojājās un saprot, ka viss ir slikti, tad viņš varbūt to komandu promptu kārtējā šādā mēģinājumā iedos paroli neprasot. Bet nu, man viņš šitā versijā neprasa, nu ir labi. Tagad, ko man vajag izdarīt? Man vajag to utilmanu, kur tas cilvēciņš ar tām, nu, tādas vieglās piekļuves opcijām, ja? Viņu man to failu vajag pārsaukt un tajā vietā iekopēt CMD exe. Un tad tajā vietā klikšķinot, man būs komandu prompts pirms ielogošanās. Un tad uzreiz varēs visu tā smuki izdarīt. Jo šitā te šajā brīdī īsti varētu visu līdz galam nesanākt. Un tagad es tagad utilmanu pārsaukšu. Ja pārsaukšu kopējot, pārceļot, nu varēja arī īstenībā, nu, vienkārši kopija, labi, move C. Pabāts man nav apgāstais slash, bet es mēģināšu viņu, ne, es viņu Ctrl C, move C, move C. Jā, man sanāca Ctrl V, iepaist to apgāsto slashu. C diskā ir Windows. Nu, ja Windows ir D diskā, tad D. Windows. Tas ir tikai labels, protams. Tā nav pirmā, otrā fiziski partīcija. Ja? Tā tad Windows, tad to ir vēlreiz man jāpeisto tas slash system 32, tur ir tas utilītu folderis, kurā atrodas utilman exe programma. Nu, dzēst es viņu negribu. Es gribu viņu pārsaukt, jeb pārvietot, mainot vārdu. Tātad Windows, System 32, nu, par ko mēs viņu pārsauksim? Par mumu. Nē, es visu saucu par mumu, es beigās nekā to nesapratīšu. Til man 2. Exam. Moved. Tagad tā programma vienkārši ir no utilman pārsaukta pa utilman 2 un atrodas turpat, kur atradās tajā Windows System 32 folderī. Tagad skatīsimies, ko mēs varētu darīt tālāk. Mēs varētu tā utilmanu vietā iekopēt CMD exe komandu promptu. Un tad tajā vietā, kur tas Windows tā kā ir gatavs pieņemt to paroli, tajā vietā, kur viņš to gatavs darīt, es varēšu ar sistēmu lietotāju kontu palaist komandu promptu. Šitajā vietā te varbūt tā īsti tā labi es nemāku no šīs vietas to izdarīt. Tā tad copy, tā tad C diskā, calls, Windows, ka jāpeisto slash system 32 visādas utilītas. Command prompts, jeb komandu rindas, nu, šitāds tevat melnais loks, ja? cmd.exe. Es viņu negribu pārsaukt. Es gribu viņu uzkopēt tajā vietā, kur utilman jābūt ar utilman nosaukumu, tad es varēšu kā utilman palaist viņu vēlreiz C. Windows
Sistēma 32. Un utilmana egze. Tajā vecā utilmana egze vietā. Ja tas utilmana egze pārsauc utilmana egze 2. Es nekļūdos, te pa vienu burtiņu jācer, ka nē, viena fīlē kopēta. Jā, nu, ja es nokļūdīšos, nu nekas tad ielogosies iekšā to kontu, kuram es zinu paroli, un tad tur salabos grafiskajā vidē, ja nu gadījumā kas. Bet šajā brīdī tā situācija ir interesanta ar to, ka vajag pārstartēt datoru, nu ar visādi var Windows PE util reboot, un tas liekas, ka pat darbojas. Un tad mums būs iespēja pieteikšanās ekrānā palaist jaudīgu komandu rindu, nu, kas vispār jau ir Windows baigais tāds, nu, mīnus. Un tas nozīmē, ka, nu, vispār baigi viegli ir tikt iekšā jebkurā Windows, ja viņam nav bitlocker. Un tāpēc jau vai Windows 11 un 12 prasa TPM2 čipu, kur glabāt bitlocker kriptēšanas atslēgas un saka, ka vispār bez tā nemaz instalēt nevarēs. Jā. Un tas ir pareizi, jo viņi te ir sataisījuši šito lietu tik slikti, ka bez diska kriptēšanas jau nu būtībā arī nevar dzīvot. Jā. Tu jebkurš var tikt iekšā. Tā, nu labi, štuns par to emontoju TS2, veku tagad ir tas utilmēn cilvēciņš, un es uz viņa klikšķinu, un tā kā iepriekšējās darbības ir bijušas veiksmīgas, tad accessibility to settingu vietā, tur, teiksim, ekrāna keyboard, ja? Tādu, ja, kas varbūt kādreiz liederīgi. Man tagad ir tā komanda rinda CMD, un ko es te varu uzrakstīt? Es jau tagad varbūt, ka neatceros, kādi mani lietotāji. Es uzrakstīšu net user. Viņš man saka, ka man jau kaut kādi tādi lietotāji, administratori, tas ir daunā, tā man ir Emon, gesti arī daunā, test 1, test 2, test 4, test 5, test 6. Es gribētu laust test 2, jo es to nekam neizmantoju. Eksperimentēsim ar to, jo test 4 es izmantoju lekcijā priekš remote desktop, un tad es tagad rakstīšu net user. Netus test 2, atstāja pezvaigznīte. Type a password for šitā te net 2. Type a password. Nu, es neuzrakstīju. Aha, es te tukšu neievadīju. Nu, labi, tad es tagad likšu viņam paroli. Password 111, kāda man pilnīgi noteikti nekur nav bijusi. 111 cipari galā aiz kriptēta vārda, naivi kriptēta vārda password. The command complete successfully. Nu, labi. Nu, labi. Līdz ar to man tagad gribās domāt, ka te viss ir sanācis, esmu exit, šito te komandu promptu, un šeit es rakstīšu to paroli. Ja kādu es password 111, kādu es nekad nelietoju, kādu es te uzliku.
un es ar šo paroli tieku iekšā. Es pilnīgi noteikti zinu, ka tur bija galā citi cipari. Es kaut kādus citus trīs ciparus biju licis galā. Viens nekad nelieku. Un es tieku iekšā lietotāju, kurā paroli es it kā biju aizmirsis. Nu, izmēģiniet. Uz virtuālās mašīnās jau kā reizē laboratorijās darbos operētāju sistēmu to var mēģināt. Un, ja nu gadījumā jums kādreiz gadās aizmirst Windows paroli, tad šī ir viena no 4 minētajām metodēm, kā tu vari tikt iekšā. Nu, kaut kādu laiku un instrukciju tas prasa. Instrukcijas internetā var atrast. Tā kā es ceru, ka jums tas viss izdosies, un jūs savu brīnišķīgo Windows nenobendēsiet ar šādiem mīļiem eksperimentiem, kurus var darīt. Nu, beigās, kad viss pārējais izdarīts. Nu, lai labi sanāk.